godātais Latvijas pašvaldības savienības priekšsēdētājs kungs, godātais ministra prezidenta kungs, cienījamās pašvaldību vadītājas, godājumie pašvaldību vadītāji, dāmas un kungi. Vietējo pašvaldību tradīcijas Latvijā ir senākas par valstiskumu. Tieši vietējās pašpārvaldēs pagastos savu pirmo politisko pieredzi guva ļaudis, kas vēlāk izveidoja Latvijas valsti. To ir vietā atgādināt, jo ar mažām ir jāvēro tā situācija, kas šobrīd aizvien vairāk vainās izpratne par pašvaldību vietu un nozīmi sabiedrībā, par valdības un pašvaldības attiecībām, par to, ko nozīmē veselīgas pašvaldības, veselīgā valsts pārvaldē. Dialogs un uzticēšanās tie ir atslēgas vārdi, kuriem būtu jāraksturo valsts politikas veidotāju pašvaldību attiecības. Bet vai tas tā ir? Es šodien vēlos uzsvērt, valsts politikas veidotājiem ir jāraugās uz pašvaldībām nevis kā uz mazajiem brāļiem, bet kā uz vecākajām māsām. Tā nav vienkārši metafora, jo cilvēku spēja risināt problēmas savā ciematā, savā novadā un pilsētā ir svarīga arī pilnvērtīgai demokrātijai valsts līmenī. Par to mēs pārliecinamies tajās reizēs, kad mūsu valsts augstākās institūcijās pietrūkst elementāras sadarbības un spējas kopīgi risināt problēmas. Daudzās pašvaldībās šāda problēma nav, ja viņas ir krietni mazāk. Šodien mums visiem, jo īpaši mums politiķiem, ir svarīgi atcerēties un pašiem sev atgādināt, ka valsts un pašvaldība attiecības nav priekšnieku un padoto attiecības. Tās pirmām kārtām ir partnerattiecības, kurām ir viens kopīgs mērķis. Iedzīvotāja dzīves kvalitātes uzlabošana. Laba pārvalde prasa, lai katrs jautājums tiktu risināts tam visatbilstošākajā līmenī un tajā vietā, kur to atrisināt, ir visērtāk un visātrāk. Es bieži arī šajā kongresā jūsu kongresē esmu salīdzinājis valsts ar varenu nozolu. Tās tumbras ir parlaments, kas sargā satversmi iesakņotās vērtības un likuma garu, sazarotā lapotni sastāv no ministrijām un strādājušiem uzņēmumiem, kas nodrošina budžeta dzīvu ražu, savukārt pašvaldības ir ozola saknes, ar kurām mūsu valsts turas pie zemes, būstot tās spēku un stabilitāti. Es šo salīdzinājumu atgādinu jums atkal, jo no sirds esmu pārliecināta, ka tieši pašvaldības kā vietējās varas struktūras atrodas ļaudīm vistuvāk. Tās ir vispersonīgākās. Un pašvaldību darbs rāda, vai spējam paši sevi pārvaldīt. Un tieši tāpēc tas ir ārkārtīgi būtis. Jo ik katrs Latvijas nostūris, ik katrs Latvijas iedzīvotājs ir pelnījis uzmanību un godīgu attieksmi. Pat visattālākās mājas ir mūsu pašu mājas, kurās cilvēki vēlas būt pārliecināti, ka spēj samaksāt komunālo pakalpojumu rēķinus, būt droši par savu darbu vietu, audzināt un skolot bērnus, pārvietoties pie izbraucamiem ceļiem, skatīties televīziju latviešu valodā un vienkārši justies piederīgi. Savukārt aizbraukušie cer, ka reāli iespēja atgriezties mājās un saistīt dzīvi ar savu novadu, ar savu Latviju. Dažkārt arī mūsu politiķu vidū mēs dzirdām mazliet vīzdegunīgu attieksmi par to, ka pašvaldībām jau jānodarbojās tikai ar ielām un trubām. Savukārt saimām un valdībām tur nu gan tiek risināti tie augstās politikas jautājumi. Manuprāt, ir pierādījusies, ka šī pieeja bija pierādījies tas, ka šī pieeja ir absolūti aplama. Jo ne jau tas, par ko tiek lemts, nosaka politiķu darba kvalitāti, bet gan tas, kā un cik kvalitatīvi tiek lemts. Cik lielā mērā pieņemtais lēmums atbilst tik vien iedzīvotāju ilgtermiņa interesē. Manuprāt, piemērs šeit, par kuru svarīgāk ir runāt, ir sociālo problēmu risināšana. Jo valsts politikas veidotāji aizvien vairāk saprot, ka to rīcībā esošie līdzekļi ir ierobežoti, lai efektīvi mīkstinātu ekonomiskās krīzes radītās sekas. Pašvaldības tur skrietni labāk par valsts birokrātiju pārzina konkrētās vietas sociālās problēmas. Šeit ir neaizstājams valdības partneris, bez kura iesaistīšanās valsts savus uzdevumus vienkārši nespēj veikt. Tieši tādēļ es vēlreiz atgriežos pie efektīvu dialogu, un tas, manuprāt, ir valsts politikas goda un prestiža jautājums. Efektīvs dialogs ar pašvaldībām, tas nav vienkārši vārdi, tam ir jābūt valsts goda un prestiža jautājumā. Vienlaikus resursu, kurš abām pusēm joprojām reizēm pietrūkst, tā ir uzticēšanās.
Un tās veidošanā gan saimē, tās komisijām un frakcijām ir jāveido neatlaidīgs darbs. Un jūs esat regulāri viesi saimā, šis dialogs notiek, bet droši vien šī uzticēšanās un šie rezultāti varētu būt labāk, un es ceru, ka mēs to turpmāk arī pilnveidosim. Ja runājam par pašvaldību valsts attiecībām, tad mēs nevaram izvairīties no jautājuma par politisko partiju un ideoloģiju lomu šajā sadarbībā. Nu, jau sen ir novērojams, ka pašvaldības savā darbā cenšas distancēties no valsts līmeņa politikas, no partiju ķīviņiem un sadursmēm. Ir jāapzinās, ka tieši lielā mērā tas ir pašu partiju vājuma problēmas. Jo vienlaika šo situāciju nevajag uzskatīt par pašpietiekamu un normālu. Pašvaldībām būtu aktīvāk jāiesaistās debatēs par valsts nākotni. Kopīgi ar mūsu kopīgās valsts nākotni. Tas nevar būt vienpusējs process, kurā dominētu Rīgas politika no augšas, Rīgas politikas no augšas uzstādītie jautājumi. Gluži pretēji, partija dzīves atvesaļošanai ir ārkārtīgi svarīgas vietējās iniciatīvas, to iesaist lēmumu pieņemšanas procesā. Tādēļ man ir patiesi prieks, ka šīs dienas kongresa viens kārtībā ir arī jautājumi, kurā ne tikai tiks izvērtēts pašvaldību darbs un padarītais un ievēlēt Latvijas pašvaldības savienības vadība, bet arī pieņemta vesela virkne rezolūcija, kas skar gan pašvaldību iekšējo darbu, gan vidēja termiņu politiku valstī, kur tieši attiecās uz pašvaldībām, kur galu galā tomēr attiecās uz mūsu valsts kopīgo attīstību kopumā. Un es vēlos uzsvērt, ka šobrīd, kad statistiskie rādītāji sāk uzrādīt ekonomiskās situācijas stabilu uzlabošanos, īpaši svarīgi ir domāt par nevienlīdzības un nabadzības mazināšanu valstī. Un pašvaldībām šeit ir ļoti nozīmīga loma. Jo nav noslēpums, ka minimālo algu valstī saņem no 200 tūkstošiem strādājušo. Tas nozīmē, ka minimālo algu saņem gandrīz katrs ceturtais Latvijas iedzīvotājs. Un sauksim lietas īstajos vārdos. Gandrīz katrs ceturtais Latvijas iedzīvotājs tātad dzīvo uz nabadzības sliekšņa. Un tikai kopīgiem spēkiem mēs varam šo situāciju vairs labāk. Tieši tāpēc no 2004. Gada budžetā tiek plānota minimālās algas palielināšana līdz 225 latiem, jo 320 eiro, kas nozīmē pieaugumu par 12,5%. Tāpat plānojam diferencētā neatliekamā minimuma ieviešana, paredzot, ka algām, kas nepārsniedz minimālo algu, neatliekamais minimums būs 84 lati, bet lielākām algām tas pakāpeniski samazināsies. Līdz algām, kas augstāks par 400 lati mēnesī, neatliekamais minimums būs tāds pats kā pašlaik, 45 lati mēnesī. Tāpat plānojam atvieglojumu paaugstināšanu par apkārtību aizsošām personām līdz 98 latiem mēnesī. Savukārt jau indeksētās pensijas, vidēja pensijas saņēmēja apjoms gadā pieaugs par 80 latiem un aptuveni 115 eiro. Es zinu skepsi, kas nebija daudz šī ārkārtas pensija indeksācija, kas tas ir 5 lati. Bet tas ir liela nauda budžetā, un tā ir pietiekama, ievērojam summu, ja mēs uz to skatāmies gada laikā, tas tiks turpināts nākamgad, kā tas ir ierakstīts likumā, kā tas ir ierakstīts visos valdības plānos. Manuprāt, tie ir ārkārtīgi būtiski soļi, jo tos īstenojot ģimenei, kurā aug divi bērni un abi vecāki strādājot saņem minimālu algu, ienākumi gadā pieaug par 804 latiem, ir 1144 eiro gadā. Tas, manuprāt, arī ir pietiekami nozīmīgs skaits. Un ņemot vērā to, ka 2012. Gadā mājsaimniecību izdevumi viena ģimenes locekļu uzturam bija vidēji 55 lati mēnesī, šis potenciālais ieguvums var tikt pārvērsts kā maksa par pārtiku 3,5 mēnešiem, samaksa par mājokli, ūdeni, elektroenerģiju un gāzi 5 mēnešu apjomā vai 7 mēnešu maksa par transportu gadā. Un tā ir nevienlīdzības mazināšanas politika, kurā tiek plānots, ka lielāks ieguvums plānojams tieši tiem Latvijas cilvēkiem, kas dzīvo uz nabadzības sliekšņa un kur trūkumi izjūt visvairāk. Un tas nozīmē, ka vairāk naudas Latvijas cilvēku maciņos, ar kur tālāk katrs jau varēs rīkoties pēc saviem ieskatiem, atēriņam vai uzkrāšanai. Tas nozīmē lielāku atbalstu ģimenēm ar bērniem, pārliecību par stabilu rītdienu Latviju. Un tas nozīmē vēl vienu soli tuvāk tādai Latvijai, kurā ir katrs jūtas pieņemts, gaidīts, kur dzīves bērni un kur cilvēki jūtas droši par savu ģimenes nākotni. Godā tiek klātesošie. Šogad aizvadījām pašvaldību vēlēšanas. Un, manuprāt, tajās Latvijas iedzīvotāji pauda skaidru atbalstu.
nevis tukšu uzpūstu radikālu reformu solītājiem, bet reāli darba darītājiem, kas ar savu iepriekšējo darbību ir parādījuši savu ieinteresētību, savu novadu, savas pašvaldības attīstībā, savu cilvēku labklājības veicināšanā. Jaunais mandāts nozīmē ne tikai jaunu darbu cēlienu, bet arī laiku bez priekšvēlēšanas stresa, kā jūkoties uz savas pašvaldības līdzinējo darbības veidu un uz iespējām, kā to pilnveidot, kā katram strādāt labāk, kā jaunajai komandai, tātad realizēt tos uzdevumus, kas tieši katrā konkrētajā vietā ir visvairāk nepieciešami. Un būsim realisti arī veiksmīgas Latvijas ekonomiskās attīstības gadījumā. Diez vai šie budžeti būs tik lieli, kā katrs no mums vēlētos. Un tādēļ ir jādomā par jaunu iesaistīšanās mehānismu izveidi, par nepārtrauktu dialogu ar iedzīvotājiem, kas padarītu pārvaldi efektīvāku un atbilstošāku iedzīvotāju vajadzībām. Tas ir jautājums par mūsu vietējās demokrātijas ilgtspēju un vienlaikus arī par katra mūsu pašvaldības politiķu nākotni. Valdība un Saima ir pašvaldība partneris, nevis priekšnieks vai pat ienaidnieks. Resursi, kur šajās attiecībās bieži pietrūkst, ir deficīts visā Latvijā. Tā ir uzticēšanās. Taču uzticēšanās nerodās no deklarācijām, bet uzticēšanās nerodās no skaistām runām. Tā rodas no reālas sadarbības, no izpratnes, no doto solījumu turēšanas. Tādēļ nākotnē mums visus sagaida darbs – kopīgs, atbildīgs un produktīvs. Vēlos vēlreiz teikt, Saima ir atvērta jūsu idejām, Saima ir jūsu partners, un tikai kopā mēs varam izveidot tādu Latviju, kādā vēlamies dzīvot mēs, kādā šie mazie bērni, kas tik skaisti dejoja, tiešām arī dejos un nedejos no mūsu valsts kronu. Pateicos visiem par uzmanību, lai mums visiem kopā izdodas, lai divas sveiki Latvijas.